Tā, labi, šodienas pēdējā lekcija mums arī ir kā pēdējā nodaļa. Tā mums sanāk desmitā nodaļa. Nodaļas nosaukums būs kaut kur jau redzēts, bet mēs parunāsim par viņu tieši šo lineāro nobīdes reģistru kontekstā. Kriptogrāfiskie fiskie ģenerātori. Kriptogrāfiskie ģenerātori. Tad mēs jau pie viņiem pieskārāmies sastajā nodaļā, kur bija par šifrējošām mašinām. Ja, un tad kriptogrāfiskais ģenerātors bija tas, kas vienkārši ģenerē. Un kā mēs zinām, tas lineārās nobīdes reģistrs arī kaut kādā ziņā ģenerē mums virkni. Ja, ģenerē virkni. Tad kriptogrāfiskos ģenerātorus izmanto. Tāds ievadteikums, ir divi ievadteikumi. Un tad runāsim jau par konkrētiem. Principā mēs aplūkosim divu veidu, tā sauktos filtrējošos kriptogrāfiskos ģenerātors un kombinētos kriptogrāfiskos ģenerātors. Tad izmanto vai no atslēgu virkņu veidošanai, vai attiecīgi, nu, un šajā gadījumā, un plūsmas šifru vadības virkņu veidošanai. Tātad vai nu viņus izmanto kā atslēgas virkni, vai arī virkni, kas vada plūsmas šifru. Ja, plūsmas šifram, atceramies, tur bija tas vadības bloks un šifrējošais bloks. Nu, un tad tieši tajā vadības blokā izmanto šīs virknītes. Un kriptogrāfiskā ģenerātora kvalitāti nosaka tā izejas virkņu kriptogrāfiskās īpašības. Tā izejas virkņu kriptogrāfiskās īpašības. Nu, par ko mēs jau runājām 9. Nodaļā. Ja? Un pirmais tāds sāpakšu virsrakstiņš, pirmais paragrāfs, principā šeit būs divi paragrāfi, šie kā vienkārši ievad vārdi, filtrējošie ģenerātori. Tad mazliet atsaucoties atpakaļ uz to, kas tad mums bija tas lineārās nobīdes reģistrs, tātad viņš mums arī principā ģenerēja virknīti, bet nu viņa ir lineāra šajā gadījumā. Ja? Tātad viņa ir lineāra, līdz ar to no sarežģītības viedokļa viņa ir vienkārša. Un tad tā ideja ir sakojoša, ka tagad mēs mēģināsim sarežģīt to virknīti, ko dod tas lineārās nobīdes reģistrs, ar kaut kādu principā funkciju, piedevām n argumentu funkciju. Ja, ja mums tajā lineārā nobīdes reģistrā ir n tie klucīši, ja, kas darbinās, tad attiecīgi katrā tajā posmā mums ir n virknīti garumā n, ne? Un uz n elementiem. Un, jo katrā kastītē stāv 0 vai 1. Un tad attiecīgi var pielietot kaut kādu funkciju, n argumentu funkciju, ja, uz šiem n argumentiem. Tā, sāksim ar formālu definīciju, un pēc tam vispirms formalizēsim, un tad mēģināsim saprast, ko tas nozīmē. Par filtrējošo schēmu. Par filtrējošo schēmu pār kaut kādu kopīgs, nu mūsu gadījumā tas ir 0,1, ja? Ar filtru iekavās filtrējošo funkciju f no x1, x2 un tā tālāk xn. Sauc
Tad ar filtru F sauksim mūra automātu. Mūra automātu. Ko tas nozīmē, ja viņās izrakstīsim? Tātad izeja atkarīga, tas, kas nāk ārā no automāta, atkarīga tikai no stāvokļa. Bet stāvoklis. Bet jaunais stāvoklis gan no iepriekšējā stāvokļa, gan no ieejas. Gan no iepriekšējā stāvokļa, komats gan ieejas. Ieejas. Tā, tas paskaidrojums par mūra automātu. Mūra automātu sekojošu apzīmēsim ar āviņu. Tātad mums būs x, x pakāpē n, vēlreiz x un h un f funkcijas. H un f funkcijas. Tātad ieja x, izeja x un stāvokļi kopā x. Kur? Kur? Katrai virknītei kaut kādai S garumā N, tad S1, S2 un tā tālāk SN no XN, tad S šajā gadījumā, kāpēc ar S, tāpēc, kas ir kā stāvoklis domāts. Ja? Tad katram stāvoklim, kas mums tagad notiek? Mums vajag nodefinēt tad pārējais funkcija. Pārējais funkcija mums ir H funkcija un F mums ir izejas funkcija. Tātad H no S un no X. Tad S mums ir šis. X mums ir kaut kāds ieejas burts. Tad stāvoklis mainās sekojoši. Stāvoklis mainās visam vienkārši. Tātad mums kaut kas līdzīgs jau ir bijis. Viss pavīdās uz priekšu. Tātad pirmo mēs atmetam. Tad S2, S3, SN. Un pēdējo nomainam uz šo ieejas burtiņu X. Tātad tā mums strādā tās pārējas. Ja? Vienkārši visas pabīdās vienu pa kreisi un pēdējā posmījā nāk X. Savukārt, izmantojot to filtrējošo funkciju F, izmantojot F x1, x2 un tā tālāk xn. Tad kaut kāda ieejas virkne, virkne xi, tiek attēlota par virkni sekojošu. Virkne, kurā mums tā F funkcija tagad iedarbojas, tātad pirmajā solī viņi iedarbosies, apzīmēsim, sāksim ar i, ja mums būs mainīgais i, i mainīsies no 1 līdz pat bezgalībai teorētiski, tad xi, xi plus 1 un tā tālāk x, i plus n mīnus 1, jā, lai mums būtu garumā n, tātad mums jābūt n mīnus 1, jo te principā ir i plus 0, i plus 1, tad sāks ar 0 un tāpēc jābeidz ar n mīnus 1, lai būtu garumā n, jā, lai mums būtu tie tā n argumentu funkcija šeit. Vēl viena iekaviņa, kas beidz virknīti, jā, tad i mainās no 1, 2 un tā tālāk. Tātad pirmais virknes elements būs funkcija no x1, x2, x3 un tā tālāk līdz xn. Jā. Otrais virknes elements būs funkcijas vērtība no x2, x3, x4 un tā tālāk līdz pat x, cik tas sanāk, n plus 1, ja? Un tā tālāk. Un tā tālāk.
Tā, pieņemsim, ka L mums ir galīgs, kaut kāds L ir galīgs lauks. Nu, un tad, ko mēs sauksim par to filtrējošo ģeneratoru? Par filtrējošo ģeneratoru iekavās turpmāk apzīmēsim FJ saīsinājumā. Varēja jau te principā arī. Par filtrējošo ģeneratoru par lauku L. Nu, mūsu gadījumā praktiski L vietā būs X, tad 0,1. Par lauku L sauc autonomu automātu. Apzīmēsim ar A ar indeksu FG. Ir sekojoši L pakāpē N, L, H un F. Tātad autonomu automātu šajā gadījumā nav ieejas. Ja? Ja šeit mums tajā mūra automātā mums bija ieeja, ja, tad šeit mums tā ieeja kaut kādā ziņā veidosies pati no tā lineārā nobīdes reģistra. Tu līdz sapratīsim. Kur? H ir lineārās nobīdes reģistra pārveidojums. Pārveidojums pār lauku L ar garumu N. Ar garumu N. Komats, bet filtrējošā ģeneratora izejas to virknīti, ja izejas gamu, tu sauksim, izejas gamu var aplūkot kā to filtrējošo schēmu, ja, kā filtrējošo schēmu F no X1, X2 un tā tālāk XN attēlojuma rezultātu. Attēlojuma rezultātu, kas pielietots lineārajai rekurentajai virknei, to, ko dod ārā tas lineārās nobīdes reģistrs, ar kārtu N. Schēma. Uzīmēsim schēmu un daudz, kas kļūs skaidrāks. Ja, šis bija tas teorētiskais tāds apraksts, bet schēma tīri no tā praktiskā viedokļa visu palīdzēs saprast vieglāk. Tātad, pieņemsim, ka mums ir lineārās nobīdes reģistrs. Es netaisu, es te vienkārši taisīšu daudz punkti. Šādā ten. Tad mums ir N tās kastītes. Ja? N tās kastītes. N tās kastītes. Nu, te ir kaut kur ir plusi. Ja. Kaut kādi tiek saskaitīti, tur iet uz augšu, vai ne? Kaut kādi, piemēram, šis ir nauga. Tas te nav būtiski. Tā apzīmēsim, tātad 1, 2, 3 un tā tālāk N mīnus 1 un N tā kastīti mums ir. Un ko tad tas, tad šeit ir kaut kāda sākotnējā pozīcija mums, vai ne? Ir sākotnējā pozīcija, un attiecīgi, ko tagad dara te, es uzzīmēšu tādā veidā, ka
šeit mums strādās tā filtrējošā schēma, ja, tad filtrējošā funkcija f uz x1 un tā tālāk xn, un dos ārā attiecīgus gammas i. Ja, gammas i. Gammas i. Tad mums ir sākuma stāvoklis, kaut kādi tie n nulīts viennieki. Mēs, lai dabūtu pirmo gammu, mēs tad iedarbojamies ar funkciju f, doto kaut kādu funkciju, uz šiem pirmiem n elementiem. Tad, ko dar, lai dabūtu gamma 2, vispirms tātad nostrādā lineārās nobīdes reģistrs, viņš atrod jauno elementu, ne, visi pārie pabīdās vienu pa labi, un atkal tā funkcija f iedarbojas šajā gadījumā uz to jauno rindiņu, ja, uz visu to rindiņu. Tā, tad pierakstīsim arī no teorētiskā viedokļa, tad filtrējošā ģenerātora gammēšanas vienādojumi ir šādi, kā matemātiski korekti pierakstīt, kā iegūstam gammas i. Gamma i ir vienāds ar f, ārējā funkcija ir f, un tad šeit nāk h ar pakāpīti i mīnus 1 no x. Nu, kur h funkcija ir tā, ko mēs iepriekš nodefinējām tajā mūra automātā. Jā, tad viņa ir tā, kas tur pabīda visu un ieliek nākamo. Jā, tikai šeit